Es zinu, ko es pārdodu, un es esmu pārliecināts par sevi. Jāsaprot, kur Niks dzīvo, kāda viņam ir telpa, vai viņa ir silta vai augsta, un tad tu zini piedāvāt pareizo produktu. Jaunieši nemaina logus. Būsim loģiski, nu nemaina jauniešu logus. Viņiem nav īsti kam mainīt tos logus pa lielai viņa mammai vai tētim arī nemainīs logus, jo to darīs mamma vai tētis. 2 mēneši? Jā. Stay sharp. Dāmas un kungi, tagad būs epizode ar Endiju no SCO Trading, kas nodarbojās ar PVC logu un durvju montāžu, uzstādīšanu. Un šis ir klients, kuram mēs palīdzējām iegūt vairāk nekā 30 reālus darījumus pagājušajā gadā, kā arī viņiem ir kaut kādi 30-40 darījumi, kas tad tiks noslēgti. Un Endijs dalīsies ar to, kas viņiem ir labāk strādā reklāmās, vai tās ir bildes, vai tas ir video, kā arī viņi stāstīs, kā viņi pārvērš gandrīz katru piekto cilvēku, kurš piesakās reāli maksājušos klientos, un viņš stāstīs, kas ir viņa pārdošanas process, un kā viņi vispār attīstīja šo biznesu kaut kādam reālam līmenim. Un manuprāt, šī būs ļoti forša saruna ikvienam, kuram jau ir plāns par uzņēmējdarbību, vai arī jūs vienkārši gribat gūt iedvesmu. Un tagad ķeramies atpakaļ pie epizodes, patīkam skatīšanos un stay sharp. Čau, Endi! Čau! Tagad īsi, kā tu pateiktu 30 sekundēs, ar ko jūs nodarbojaties? Mēs uzņēmums SCO Trading nodarbojamies ar PVC logu, durvju, kā arī alumīniju konstrukciju pārstāvniecību Latvijā. Pārstāvam Ukraiņu ražotni Continent Group un jā, piedāvājam klientiem produktu, to, ko viņiem vajag, lai viņiem būtu silti un labi. Tad jūs piedāvājat produktu un arī viņu uzstādiet, montējat? Jā, nepieciešamības gadījumā. Super, un mēs esam pazīstami, es skatos reāli no... diezgan pasen, no pagājušā gada jūlī. Jā. Un tad jautājums, jā, ko mēs esam kopā varbūt palīdzējuši, ko izdarījuši? Man liekas, foršs tāds stāsts tev ir. Nu tā, starts bija tajā, kad mūsu uzrunāja NJ Media, respektīvi Niks, tu. Reklāmā mēs ticam. Jā, un tikāmies, izrunājām, iedvesmoja mūs, kā mums kolēģi pastāstīja, pasniedza visu. Un tā arī sākām, piekritām sākt marketingu, marketinga kampaņu, nu un tad soli pa solim sapratām, ka tas tā vērts. Un vēl jau projām tās reklāmas arī iet, es arī palūkšu, lai uzliek, apmēram kā viņas izskatās, kur reklamēts tiek laiks nomainīt vecos logus pret PVC logiem ar labāko cenu tirgu. Nu tāda restiet šobrīd iet. Un arī forši man liekas tas, ka tev ir arī video reklāmas. Ir. Un tu arī uzdrošinājies viņas taisīt. Un varbūt var pastāstīt, kādi bija tie pirmie sākotnēji rezultāti un kas notika pašā sākumā tur? Pašā sākumā mēs sākām ar fotoreklāmām, tas ir Canvas, veidojām kopā ar jūsu kolēģiem, izveidojām Canvas, viņš strādāja, neteiksim, ka viņš nestrādāja, bet Canva ir tāda lieta, kas tā kā ir, tu izlasi, nu jā, ok. Bet tad nāca klajā tā doma, jau augustu mēnesī, ja nemaldos, nāca klajā tā doma, kad jāsāk filmēt. Un, protams, kurš cits labāk izstāstīs kā pats par to visu tēmu. Un sākām filmēt, idejas radās pašiem, nekas nav izdomāts, nekāda scenārija nekur nebija piespēlēta, viss ir diezgan dabīgi taisīts uz vietas objektā, kurā mēs likām logus konkrētos un saliekot visu to kopā. Izveidojās uz vietas, improvizējot tāds no debesīm novilkts ideja arī par to pašu humoru ielikt iekšā, jā, reklāmā, un izveidojās tā reklāma. Tā reklāma ir aizplūdus tik tālu, ka man draugi pat zvana un saka, man logs it kā nevajag, bet es tāpat viņus sūtīšu, tāpēc, ka man tā reklāma vislaik nāk rādās, tā kā, no tādā veidā. Tas ir stilīgi. Un cik daudz klientus jūs ieguvāt pirmajā mēnesī un pēc tam? Es pa mēnešiem nedalītu, es teiktu tā, šobrīd mēs strādājam ar metu, ar reklāmām 5 mēnešus aptuveni, jā, tur bez dažām dienām, un ir 195 pieprasījumi, kas ir līdi, 39 no tiem ir pasūtījumi. Tad resti ir 5 mēnešu laikā iegūti 39 jauni pasūtījumi. Jā. Un principā katrs otrais klients no atlikušajiem 100 aptuveni 50 ir tāds, kas pārcēla savus pasūtījumus jau uz pavasari. Tātad tūlīt. Tas nozīmē, kad vidēji mēs esam ieguvuši kaut kādus 120-110 pasūtījumus virtuāli šobrīd daļu, bet daļu jau fiziski. Un super, man liekas arī labs piemērs, kad
Tu sāki 190 reāli cilvēki pieteicās. 195. 196. Pieteicās braucot pie tevis. Ok. Un tad jautājums, lai cits saprot, ko nozīmē pieteicās? Viņš, ko viņš izdarīja cilvēks? Tas nozīmē, ka cilvēks meklē sev kaut ko, to, ko es reklamēju šajā gadījumā. Ja? Mūsu gadījumā tie ir PVC loga durvis, alumīnija konstrukcijas. Un viņi iedvesmo man reklāmu, ko mēs esam veidojuši, palaiduši. Un tātad viņam kaut ko no tā vajag, vai tas ir, nezinu, nomainīt mājā logu, durvis, iestiklot terasi, izveidot bīdāmās konstrukcijas, jebko. Jā, teiksim, opcijas ir vienmēr. Un viņš iesūta līdiņu. Līdiņā ir dažreiz apraksti, dažreiz nav apraksti. Es cenšos 24 stundu laikā klientam uzreiz pazvanīt. Tas ir mans tā kā punkts, ko es esmu nolicis 24 stundas. Tas ir normāli. Bet arī ātrāk, pareizi. Protams, nu, es arī stundas laikā varu pazvanīt. Un izrunājam visu. Telefoniski ir daudz klientu, kas atsūta jau savus zīmējumus, ir daudz klientu, kas vienkārši nosauc metrs reiz divi metri, kaut kādu savus izmērus, es no tā jau zinu, jau, ko viņš grib. Nu, ir jau saprasts, nav pirmā diena, ir jau saprasts, ko viņš grib, viendaļīgs, divdaļīgs, trīsdaļīgs, verams, neverams, krāsa, melna, balta. Es visus jautājumus jau viņam uzdodu tieši, kā viņam man atbildēt, es jau sagaidu tās atbildes, viņas vienmēr ir vienādas, un es jau zinu, ko uzzīmēt, ko viņam piedāvāt. Un es jau nāk klajā, teiksim, nu, tuvāko 12-20 stundu laikā ar piedāvājumu. Ja viss ir kārtībā, 5 nedēļu laikā produkts ir šeit. Produkts, restīvi, tu domā, kad ir uzstādīti, piegādāt logi? Piegāda līdz mums ir 5 nedēļu laikā, aptuveni. Ir bijušas problēmas, protams, ar piegādēm nenoliekšu, jo iepriekš bija robežu punktos, kā mēs saprotam, daudz dzirdēju, kad poļu tālbraucēja šoferi bloķēja robežas un mums pakavējās, jā. Bija tādas problēmas, bet šīs problēmas jau ir novērstas, kā mēs zinām, arī ziņas jau sako līdz, un viss. Un klients tiek apstrādāts un apmierināts ar cenu un ar produktu. Dārgie skatītāji, pirms jūs skatieties tālāk, zem šī video jums ir iespēja uzzināt, kā mēs jums iespējams varam palīdzēt ar pārdošanu un mārketingu. Tur ir sagatavot prezentāciju, kurā jūs redzēsiet jaunākās tehnoloģijas, stratēģijas un metodas, kā mēs esam palīdzējuši simtiem klientu no visas pasaules iegūt vairāk klientus, pārdot vairāk un sasniegt savus mērķus. Tāpēc, ja tas ir aktuāli, zem šī video aprakstā vai arī komentāros tu var atrast šādas te saites, kur tu varēsi par šo uzzināt. Bet tagad apakaļ pie šīs foršās epizodes! Man tad jautājums jā, okay, a kā tev izdodas tik daudz pārvērst? Jo citiem, nu, piesakās, nezinu, 100 cilvēki, un varbūt iegūst, tu nezinu, divus klientus. No kas tavuprāt ir atšķirība? Jā, no pieteikuma. Nu, es tevi 100 pieteikuma, divi klienti. Kas tavuprāt ir atšķirība tieši, ko tu dari pārdošanā, lai būtu no 200 pieteikumiem gandrīz, no tur 39 reāli darījumi, plus vēl tur 20 būs, 30 vēl būs. Kāda ir atšķirība pārdošanā? Es zinu, ko es pārdodu, un es esmu pārliecināts par sevi. Tas arī laikam pats galvenais. Tev jābūt pārliecinātam par to, ko tu piedāvā klientam. Tev ir jāizprot virtuāli sarunas laikā, jāsaprot, kur Niks dzīvo, kāda viņam ir telpa, vai viņa ir silta vai augsta, un tad tu zini piedāvāt pareizo produktu. Ja tu piedāvā pareizo produktu klientam, tad viņš būs apmierināts vienmēr. Varbūt tās, ka klients ir, kuram ir telpa ļoti augsta, viņam vajag ļoti siltu logu, protams, viņš būs arī mazliet dārgāks, bet viņš būs augstāks klases, viņam būs biezāki stikli, biezāki rāmi, viss siltināts, montāža ar tur visādiem palīgu materiāliem, lai to uzlabotu koeficientu, lai viņš to telpu dabūtu maksimāli siltu no tā viena energoefektivitātes līdzekļa. Tādā veidā. Un vēl arī, man liekas, ir būtis tas, kas, nu, vajadz interesēt citiem, a cik cilvēks pieteicās bija kaut feiki? Nu, kad reāli nav. 2-3. Man tik maz, Ir tādi. Mums pat ir vairāk, es teiktu. Jā. Mums ir tā, ka kaut kādi 5-7-8% atstāja. Nu, ne, atstāja nepareizi numuru. Viņi es tevi it kā kaut ko grib, piesakās, bet viņi varbūt gaida e-pastā kaut kādu piedāvājumu, bet numuru atstāja nepareizi. Man uz visiem šiem 190, nu jau 6 gadījumiem ir varbūt 2-3 tikai tādi bijuši, kur ir neatbilstoši e-pasts vai neatbilstoši telefonu numurs. Tas baigi maziņš. Tas ir ļoti maziņš, jo laikam jau tas produkts ir arī tāds, kas nu, nav jēgas viņu pieprasīt, tur tā kā nu, diskutēt par to. Jā, un tev arī, man liekas, ļoti, ļoti tieša reklāma. Mēs arī saviem klientiem ir stāstījumi, ka tieši piedāvājums, netieši piedāvājums, netieši piedāvājums būtu, nezinu, lejuplādē katalogu par PVC logiem, uzzina, kāda mums viņa ir. Tas ir netieši. A tavā gadījumā tev ir gribi logus, reku mēs esam, mums ir labi piedāvājums, piesakies. Papildus tam, ko es varu pieminēt, kad... Mēs izgājām uz otru galību, mēs neveidojām speciālu mājaslapu. Nevienmēr mājaslapa ir tas labākais, bet mums ir individuāli pieeja katram klientam. Mēs ar klientu izrunājam, mēs viņam sagatavojam,
braucam vajadzības gadījumā pie klienta, jo, teiksim, mums nav deals, kur mēs pārdodam produktu par 5 eiro, bet mums, teiksim, jau ir lielāki dīli. Un aizbraucot pie klienta, mēs saprotam, ka mēs varam uztaisīt viņam piedāvājumu, mēs varam arī nopelnīt, un mums atmaksāsies arī tas brauciens pie klienta, lai viņam ir 100% garantēti pareizie izmēri, pareizā prece, lai viņš ir apmierināts to visu. Un mēs arī klātienē pie klienta izprotam to, ko viņam vajag. A kā tev tad, man liekas, interesē, ja kāds cits no malas tiek skarās, a kā jūs, varbūt nevis kā iepriekš, bet restīvi, iepriekš jūs ieguvāt klients savā veidā, es pieļauju ieteikumu, vārds, nu, mutē un varbūt cits platformas, ko sludinājumu, un tagad tev ir process, kur tu reagāši katru mēnesi, lai projām turpini investēt tajā procesā, un tev nāk rezultāts, nāk pieteikumi. Kā tev liekas, ko tas ir radījis tavam biznesam, kāda atšķirība, kas ir tā kā mainījies, kad tu esi ievieš šo procesu? Teiksim tā, pareizi laikam būtu minēt, kad tie būtu, tā būtu patstāvība, laikam. Tā būtu patstāvība, jo tad, kad tu pats meklē šajā gadījumā konkrēti kaut kādu būvēšanas darbu instrumentu daļu, ko ievietot klientam, varbūt viņu ēkā, ko viņš būvē, vai tas ir jumts, logi, nav svarīgi. Tev ir jāmeklē, kur būvē, kas būvē, kā būvē, jārunā ar visiem, jāslēdz vienošanās. Ja jūs ceļat māju, vēršaties pie mums ar pieprasījumu, tur ir, tas ir aburtais loks. Tu var staigāt un var staigāt par to visu. Šeit ir gadījums vienkārši, ka cilvēks sēžot mājās, lielākoties, ko mēs sapratām, tas ir Facebooks. Instagrams nestrādā. Jūs gan, Instagrams ir jauniešiem, jaunieši nemaina logus. Būsim loģiski, nu nemaina jauniešu logus. Viņam nav īsti kam mainīt tos logus pa lielam. Viņa mammai vai tētim arī nemainīs logus, jo to darīs mamma vai tētis. Mamma vai tētis, ko dara, viņi sēž Facebookā. Okay. Varbūt vēl draugiem LV, es nezinu, vai to var sakonektēt. Arī rūdā, bet tur arī var ielikt reklāmu. Ir akaunti gan jau visiem tādā, jā. Paroles neviens neatcerās, bet ir. Un tā doma ir tāda, ka mums ir tā preču kategorija, kur paaudze ir Facebook paaudze. Mums Facebook strādā. Un cilvēki Facebookā uztinot, viņi skatās, viņi dzīvo savā divistap dzīvoklī, viņi skatās un viņi grib to. Viņiem vajag tos logus. Un viņi redz, viņus iedvesmotas visu. Un mēs arī atbildam par savu kvalitāti viennozīmīgi. Tā kā... Nu, man tāds papildus lieta, kas man interesē. Mēs iepriekš parunājām par to summu, cik tu apmēram investēji reklāmās. Un man ir jautājums tev, a kāpēc jūs neinvestējat divreiz, trīsreiz, četreiz vairāk? Jo tad arī būtu varbūt klients vēl vairāk. Ok, jā, labs jautājums. Jautājums ir ļoti vienkārši uzdošu tev. Kad pēdējā reizi saldējumu pirki? Nu, ok, es saldējumu Pats. Pirku. Šitā te vasarā skrīveros, pie tādā, nevis skrīveros, bet zini, ir tās, viņiem tās veikaliņi, nu, kas ir izbraukuma veikaliņi, kur var tipa, nopirkt. Nu, tur es pirku. Nu, redz. Bet vasarā, tagad es neesmu pirms toču saldējumu. Tas bija mēnešus 5 atpakaļ. Orientējoši. Jā, mēnešus 5 atpakaļ. Jā. Mēnešus 5 atpakaļ arī ļoti daudz klientu mainīja logus. Ok, tad jūs gaidat. Tagad ir tāds periods vienkārši, kad mēs neinvestējam tajā visā tādus lielus līdzekļus. Mums ir apgrozāmie līdzekļi šobrīd. Mēs strādājam, mums pasūtījumi iet. Nav, katru nedēļu nāk kaut kādi pievedumi. Ok. Būs pavasars, sākās mums sezona. Tad arī mēs paceļam latiņu un ejam uz priekšu ar apgrozījumiem. No, super. Ok, tad restīvi plāns ir tāds, ka restīvi tagad būs lielāka sezona, kad cilvēku vairāk. Nav jēgas sezonā to darīt. Bet jūs tāpat investēt nav? Lai nav mēs tā, investējam, jā, protams. Tā. Bet mums ir šobrīd tā, mums ir viena reklāma pa minimālos likmi. Okay. Mēs laižam vienu reklāmu minimālajā likmē, īstenībā ar to arī šobrīd, teiksim tā, pieprasījums ziemas periodā ir pat ok. Jo tagad, kad bija pirms nedēļas pusotras, tas ļoti lielais augstums, 20 pār grādi mīnusā, tad bija baigais pieplūdums. Jā, ja tieši tad ir problēma, pareizi. Cilvēkam uzreiz, tā kā man ir visa augsts, man vajag risinājumu. Jā, jo tūlīt sāksies, tāpēc, kad principā šajā sfērā rēķina pasūtījums 5 nedēļas piegāda, pēc tam apmēram, kamēr vienojās par laikiem montāži, ja nepieciešam tā tālāk, tas ir pusotras mēnesis. Okay. Pusotras mēnesis uz priekšu jādomā. Pēc pusotra mēneša jau būs pavasaris. Tūlīt jāsākās tam visam ir. Ok. Man interesē arī vēl viena lieta. Man bija forša stāsts, mēs tev parunājam, varbūt būtu forša, viņu vēl padalīties. A kā bija, vēl restīvi, tu atnāc ciemos un tev tu piedāvā, būtams, pāris tūkstoši jāinvestē un tā kā
vienot, kā tu to skaties? Jo jūs sākāt mums strādāt forši, man liels prieks, varējām tā kā palīdzēt un arī strādājām vēl projām. Bet kā tu to skaties? Skeptiski, teikšu godīgi. Starts bija skeptisks, bet kopā ar kolēģi pieņemām lēmumu, kad uz to ir jāiet. Jo mārketings tomēr ir pats galvenais. Mūsdienās bez mārketinga tu uz ielas nevar neko izdarīt. Tev vienmēr ir vajadzīga reklāma. Nu, tā arī nonācām pie slēdziena. Ir jāmēģina, ir jāiet. Nu, tomēr niks un visas lietas, kā reklāmas jau bija saskatīts iepriekš un ievākt informāciju. Nav pirmā reize, ka mēs par to bijām dzirdējuši arī pirms mēs iepazināmies. A jūs bijat arī redzējuši kādu sliktu atsauksmu? Nē, Nandim tikai jau. Pirms dienas. Nā, ok. Bet iepriekš nebija, jā? Iepriekš nebija slikts atsauksmes. Ā, nu redzētu, ok, ok. Jo tas, man liekas, tagad, nu, vismaz manot, nu, tagad man ir pamainījies vēl tādā vietā situācija. Bet, bet interesanti tas, ka, lai, vot reāli, man ar tevi runāju, tāds vienkārši brutāls piemērs, ka, re, kur tajai kompānijai tā pati reklāma, tā pati platforma, ļoti līdzīga reklāma, B2B, B2C, nāk pieteikumi, viss slikt, neviens nepērk, ķipa. Bet tāpat izrādās, ka viņi tikās ar cilvēkiem, bet nu, to viņi nesaka publiski, bet nu, viņi atzīmējuši paši tajā tabulā ir visu to. Un tad, reku, tev ir pieteikumi, un katrs ceturtais pērk, right? Un tas tagad liek... Laikam, Nik, ir tas stāsts, kad tev pašam jātic ar tajā, ko tu dari. Jā, un arī jāuzņemās atbildība par pārdošanu. Yeah. Ik vienam pakalpojums nedzēju, nu ja tu jau pašiem jāpārdo. Tas tāpat kā arī mums ienāk kontakti, vai visi mums pērk? Nu nē, mums pērk uz tām reklāmām, ko mēs tagad laižam, kaut kādi 3 līdz 5% cilvēki. Un tas ir vēl ko mēs darām, vēl sūtam tur ēpasts katru dienu, gandrīz, nu 3 nedēļā. Vēl zvanam, nu diezgan ātri. Es pieļauju, mēs piezvanam vidēji tur 40 minūšu laikā, ik vienam jaunam kontaktam darba laikā, kas piesakās. Jā. Nu vēl viss šis, un tu vēl tās tikšanās, varbūt tu atceries, tur tā kā viss arī tiek piedomāts, kā mēs tur viss darām. Jā. Jā, es teiktu, tas vairāk ir saistīts ar to, kā tu tic tam savam produktam un sev, kā tu to pārdod. Tad, kad tev ir komunikācija, pirmā komunikācija, kad vienmēr izveidojās telefona sarunā, tev jau ir jāpārliecina telefona sarunā, lai vispār būtu kaut kāds dīls un tikšanās, lai būtu starts kaut kāds. Nenoliekšu, teiksim, jā, Facebook, teiksim, ienāk līdz, tu pazvani klientam, klients tev tā kā iedod kaut kādus parametrus, ko viņam vajag, tu izveido viņam piedāvājumu, lai būtu deals, un klients tā kā sāk uzdot tev tāds jautājums, un tu jūti, ka tev netic. Tu esi virtuāls pagaidām. Tev nav, tu neesi aptaustījis, tev nav paspiest roka, tu neesi pie viņa bijis. Nu, tāda gadījuma ir bijuši šobrīd, un tu jūti, kad no tevīm vēršās nost. Okay. Bet tev ir jābūt tik pārliecinošam par sevi, kad laikam jau, kad es esmu pieņēmis tādu to taktiku, jo ar klientiem tieši no līdiem parasti es sazvanos, un es esmu pieņēmis to taktiku tajā, kad, nu, ja viņš negribēs, tad nebūs mans, es runāšu brīvi. Jo tā tas ir jāpieņem. Tu nevari sākt ar frāzēm, nezinu, noskaidrošu, tā tālāk. Tu nevari tā. Nu, tas tā nenotiek. Tu, teiksim, ja tu kaut ko pārdod, tev par to preci ir jāzina viss, oti do, kā saka, un tad arī tu pārliecinoši to viņu izdarīt. Pretējā gadījumā nebūs. Restīju, tu esi arī īpašnieks šim uzņēmumam, nu, savam uzņēmumam, un arī vēl, nu, arī tu biji tas, kas arī sazinās ar klientiem. Jā, ja? Nu, jā tas baigi, jā. Man liekas, baigi atšķirība. Nu, tas ir starts, tā ir startā. Skaidrs, kad ļoti ceram, kad laiks attīstīsies un varēsim kolēģus piesaistīt un to visu attīstīt dažādos spektros, bet šobrīd ir tā, kad mēs paši strādājam maksimāli atdevi, paši piegādājam. Es esmu ļoti daudz piegādes taisījis klientiem, un man klienti saka, o, tu esi Žeks no reklāmas, jo viņi to reklāmu atcerās, jā, okay. Teiksim, jo nu, daudziem arī iespiedās atmiņā tas humoriņš, kas iekšā ir ielaists, jā, un tā tālāk, tā kā... Bet man liekas, tas ļoti forši, man liekas, ir īpaši, nu, tā kā, like, pakalpojums niedzējiem arī parādīt, ka, nu, tā kā seju, man ne sevi, ka arī kā jūs runājat. Arī piesakās cilvēki, man liekas, kam jau patīk, kā tu runā, kā tu izskaties. Zini, tas arī, man liekas, baigi būtiski. Tā ir uzticība. Jā, un uzreiz tāds uzticības lēciens bišķiņ ir. Kādi ir tie darījumi izmēri parasti? Es īsti nezinu, cik maksā ot PVC logu, bet mums tipiski jau nesūt vienu logu, man liekas, pareizi. Nu, kā ir, kam vajag vienu logu. Bet ir, kam vajag vienu. Bet kas ir vidējais, vai kaut kāds iedomā kaut kādu laik, nu, nolīdzi? Vidējais, laikam, būs kaut kādi, nezinu, nu, sākot no vidējā pasūtījuma, nu, no 1000 eiro plus PVC. Ok, vidējais ir no 1000. Līdz pat 10. No 1000 līdz 10. Jā. Ok, nu jā, tad normāli. Darījumi ir dažādi, lielāk un mazāk. Protams,
ir vieglāk strādāt uzņēmumiem, kuriem ir kaut kāds vārds jau apakšā. Ā, restī, jums arī klienti ir uzņēmumi, ne tikai privāti. Nē, nē, es runāju par uzņēmumiem, kas ir pārstāvji vai ražotāji ar vārdu jau gadus 20. Ā, restī, pats ražotājs, kas ražo logus, piemēram. Jā, okay. Jā. Okay. Ir mums arī Latvijā tādi. Nesamelošu, mēs esam vispār sākuši šo visu biznesu, teiksim tā, ar konkurenci šajā jomā, ko pērk vasarā sezonāli, ar konkurenci, nu, teiksim, ap 80 uzņēmumiem. Mēs starp viņiem esam ielīduši. Es uzskatu, ka mēs esam labi tirgus daļu jau paņēmuši startiņā. Okay. Tā kā pavasars, vasara, nākamā gada, šī gada, atvainojos, pavasars, vasara būs baigais rādītājs. Tad mēs arī īsti sapratīsim, kur ir tā mūsu daļa, jo ziemā ir ļoti grūti. Mēs vienkārši redzam, kas tiek ievests, mēs apmēram zinām, kas notiek, un tos izmērus, mēs jūtam, ka mums tagad tie izmēri augu, bet citiem sarūk uz ziemu. A kad jūs sākāt to biznesu? Pa lielam pagājušā gada vidū. Ah! Intensīvi. Tad mēs arī tagad sākām sadarbību. Un pēc dažiem mēnešiem mēs sākām sadarbību. Super. A, tur īsmā baigi labi, mēs tādā startiņā. Jā. Ir kaut kas vēl varbūt, ko... Tad, kad mēs sākām sadarbību, ko jūs esat ieguvuši, kas nav, nu, tā kā reklāmas uztaisīt, iegūt kaut kas vēl varbūt nāk klāt, tā. Baigi nē. Ok. Tad galvenā lieta bijusi reklāmas, klienti, tā varbūt tās tabulas, nezinu, vēl projām izmantojot vai neizmantojot. Nē. Nu, vēl neizmantojot, nē, nevajag, ja? Nē. Ok. Tad, restīt, viņi nāk tādu uz e-pasti, kontakti? Vai kā jūs kontakti vai paliek, nāk privīrs. Atso privīrs. O to instrumentu. Jā. Nu, tas labs instruments. Privīrs ir forši, viņš sakonektējās ar mobilo telefonu, tev iekrīt, tu vienkārši nospied zaļo pogu, pazvan uzreiz klientam, iesūt informāciju. Tas ir ļoti ērti. Jā. Ļoti ērti. Tie, kas varbūt nezin, tas ir tāds instruments, aplikācija, tu zini savu telefonu, un katru reizi, kad cilvēks piesakās caur Facebook formām pieteikumu, atnāk paziņojums uz telefonu, tu zini, ka uzzini, var aizsūtīt WhatsAppā, vai ne, viegli uzzinīt. Jā, un viņš arī, man liekas, bez maksas. Nē, ir kaut kāda maksa. A, jūs maksājat, jā? 20 eiro, laikam, mēnesī, 20 kaut kas. Bet viņš arī, ir, es zinu, ka ir arī bezmaksas versija, un ir arī maksas versija. Bet viņš ir ērts, viņš dod, tu var atskaits no viņu vilkt ārā. Viņš ir ne tikai telefonā, viņš arī datorā strādā, tu var vilkt atskaits ārā, cik ir bijuši klienti, tu tur var pildīt tabulas arī viņā. Nu, privīrs ir tāda, kā atskaits tabulu priekš sevīm. Kaut kas tāds, tā kā plānotājs arī viņš strādā. Es kaut gan viņā neizmantoju to plānošanu. Man ir sava tabula, teiksim, es Excelī vadu iekšā klientus. Ja? Šobrīd viņi ir tik, cik viņi ir, ja? Teiksim, 5 mēnešos 196 pieprasījumi, viņus nav tik grūti apstrādāt. Ja? Teiksim, nav... Tie nav 1960. Un pagaidām mēs strādājam tā, kā strādājam. Es viņus taisu Excelī, taisu sev atskaites, kas ir kur, kas ir aizvests, kas ir piegādāts, kas ir apmaksāts, kas nav apmaksāts. Tagad tev būs, ja jums būs, tā kā, nu, varbūt šogad ir vēlāk plāns arī ņemt klāt kolēģus, es ieteiktu pāriet uz tādu tā kā CRM sistēmu, jā, zinu. Kur visi tie dati ir, un tad vienkārši varēs kā, sadalīt tos kontaktus arī pa menedžeriem, un var redzēt reāli datus, tad tas baigi ērti. Ir strādāts ar CRM, zinu. Jā, tas mums būtu labs, un to mēs varam palīdzēt uzstādīt. Un vēl arī mēs plānojam tevim pēc 3 nedēļām uztaisīt videoreklāmas. Jā. Jaunas. Jā. Jānāk uz tā. Jā, jau nebūs gatavs. Galvenais leglīti, pro mums te vienkārši fonā. Jūs neredzēt, bet te ir eglīti. Jā, te nevar redzēt, bet te ir eglīti. Es te eglīti vēl karājās. Jā, jā, jā. Un tie, kas jūs stādīja, tagad ir laikam Ēģiptē. Nu, tā kā baigie. Varēja braukt apakaļ. Jā, un par video reklāmām mums arī pašiem, jebkurā gadījumā ir plāns sākt jau taisīt kampaņu pavasarim vasarai. Tas jau ir jālaiž. Jā, viņa februāra beigās noteikti jau ir kaut kas jāpalaiž. A, okay. Nu, kaut kas jauns. Nu, jauns savādāk. Fresh. Nu jā, domāju gan. Šī paliks noteikti, kas esošā reklāma. Viņa forša. Klienta uzstādīt logi, klienta mājā, ļoti skaistā vietā, noslēpums kur. Okay. Ļoti skaistā vietā, un klients arī bija ļoti apmierināts, ka pie viņa notika filmēšana. Viņam ir ko parādīt draugiem, jā, teiksim. Nu tāds interesants. Jā. Es izmēram nesen sievu sūtīju tādus angārus, ko pārtais par dzīvojumām mājām. Jā. Ja, tas man likās baigi interesanti, ka viņi pārtais, viņi izstāsta, bet tik smukis. Varbūt tāda ir tā bijuši, ne? Baigi nē. Bet tie tas smukis. Bet plus ir tāds, ka mums jau arī ir kaut kādi lojālie klienti izstrādājušies. A, kas sūta regulārāk. Ir jau patstāvīgie pasūtījumi. A, kas viņi ir? Viņi ir būvnieki, attīstītāji, kas viņi ir? Būvnieki, būvniecības uzņēmumi, un mums ir viens foršs tāds ražotājs, kas ražo koka konstrukciju mājas. Un viņam priekšstās koka konstrukcija mājām, viņiem nepieciešams ir logi durvis patstāvīgi. Tā kā mēs, teiksim, atkārtotos. Ir arī klienti vienkārši, kas, teiksim, pasūta sev, pēc tam pasūta, tur, nezinu, mammai dzīvoklī. Jau, tas līdz man labs. Jā. Nu, jā, tādas partnerības, tad vienkārši, nu, nu vienkārši nāc klientus visu laiku. Nu, redz, ir atsevišķas tēmas šeit ir vajadzīgi ieteikumi. Tu ielaidi savā mājā svešu cilvēku. Teorētiski. Un tev ir vajadzīgi ieteikumi, būt nikam ielikām kaut ko, ja niks iesaka mani,
tur, nezinu, draugam vai radam. Un reizē ar to rodās tā uzticība, kad Niks taču ieteica, forši Džeki, viss izdarīs. Un tā jau arī tas veidojās. Tas ir, bet tas ir laiks, protams. Jo laiks tikai kaut ko izveido. Pirmajā dienā Coca-Cola arī neviens nedzēra. Tagad visi viņi dzēra. Par Coca-Cola, tas ir bizīts, tas ir tā kā tāds bizīts. Es gribētu Coca-Cola bizīts. Viss kaut kas ir spurinājies pretī, neviens neko izdarīt viņiem nevar. Jā, es domāju, kā es varētu dabūt Coca-Cola? Jā, man pēc akcijas, šo nopēc akcijas. Tieši tā. Man pēdējie 6 viesi. Kaut kā šitas jautājums nav gājis, bet man tas jautājums liekas tik labs. Es tad pajautāšu, bet, zin, jā, kā, nav bet viņš nav gājis, lai nekad neko es nevaru pateikt tā īsti neko. Īsti nav atbildes. Nu, jā, un tur tā vienmēr tādas, viņas tādas netika foršas. A kas tu tajā vizīte, ot, piemēram, nu, es piemēram, tagad, nu, tā, nu iztēlojies, esmu Endijs un domāju, es tevi, man ir, es vedu logus, es montēju logus, uzstādu, visu forši. A kas ir reāli sūdīgākā lieta tādā vizītī? Nu, kas ir tāda lieta, ko cilvēki nu, neredz? Nu, zinām, no malas jau viss liekas rožaini, bet kas ir tāda, would be, nu, tas, tā ir tāda dark side of this business, ne tāda tumšā puse? Tumšā puse varētu būt manās šajā visā spektrā. Tumšā puse varētu būt saņemt sabojātu preci. Ā, nu jā, jo piec, tev, ja tu neizražu. 5 nedēļas, jā, teiksim. Tu gaidi 5 nedēļas un atnāk sabojāt. Un atnāk saplīs stikls. Ir bijuši gadījumi. Ā, nu jā, viens sapratu. Gadījums no visiem ir bijis saplīs stikls šobrīd. Jā. Tu jačakarījās, jāmaina visu. Tu apzinies to, kad vēl 5 nedēļas, un, tajā, un tas, kā tu saki, sūdīgākais, ir tas, kad tev jāpazana un klientam tas ir jāpasaka. Jā. A klients ir jauns. Nu, klients jā. Ir tikko, tā teikt, iesildījies ar mani, jā, sācis kaut kāda sadarbība, un vēl šajā gadījumā klients pasūta, nezinu, daļu, jā, no visiem vajadzīgajiem, teiksim, viņam vajag 10 vienības, viņš pasūta 5, un pie 5 pēc pie otrā piegāja, nu, tur budžets varbūt neatļauj vai kā, un tev atnāk saplīs, piemēram. Nu, jā. Nu, kā variants. Ja tu esi atkarīgs no ražotāja, nu, tu jau arī, nu, viņš arī, nu, viņš arī svarīgs komponenti. Protams. O, tagad, ot, reāli, beidzot, ir forša atbild, ot, reāli. Vai arī otrs variants. Šajā gadījumā, runājot par logiem, pa ko es visu laiku vienmēr esmu baidījies. Protams, neesmu saskāries, bet ir viena lieta, kas varētu būt ļoti sūdīga. Nu, saki. To atvedu, viņš nedara. Ah, jā, nu jā. Tas... Jo tu mērīji. A tu tajā brīdī paskatījies nevis tur metrs platums, bet pierakstīji 0,9. Viņš pa mazu. Un klients saka, ne, man tādu nevajag. Vai arī tu pierakstīji 1,1 metrs un viņš nelien tur iekšā. Ja domājies, kāds nu, viss. Nu, un tajā brīdī viņš atkal 5 nedēļas ir gaidījis, un tu saproti, ka tu esi sastrādājis mēsls. Beidzot, šitā bija normāla atbilde. Šis bija tas, ko es citiem arī gaidīju. Jā, nu, normāla lieta. Ir jābūt problēmām. Protams, ir bijuši gadījumi ar klientiem, un tajā pašā variantā, kad ir bijis saplīsis kaut kas vai kaut kā tā, bet klienti pagaidām ir saprotoši ļoti. Nu, Tā ir būvniecība, tie ir būvniecības darbi. Šajā gadījumā, paldies Dievam, ka tā bija jaunceltne, kurai vēl tur tikai viss stadijā un viss kārtībā var pagaidīt, jā. Bet mēs saprotam to, ka nu, shit happens, nu, tāds ir. Neko tur nevar padarīt. Nu, viņš saplīs. Ne mūsu vainas pēc, jā, teiksim. Bija baigā bedre kaut kur. Tas ceļa, mēs nezinām, kur. A, viņas tev ved ar fūrēm? Mašīnām, jā. Ar fūrēm, jā. Jā. Liels prieks, ka skaties šo epizodi. Ja tev šis liekas vērtīgi, droši uzspied uz laiku, aizsūt kādam draugam un, starp citu, ja tev ir interesi par mārketingu pārdošanu, zem šī video ir informācija, kā mēs tev iespējams varam palīdzēt iegūt vairāk klientus un pārdot vairāk. Bet tagad atpakaļ pie epizodes. Tā ir vēl viena lieta. Ja, labi, tas īstumā nu, nav nesen uzsākts tas biznes, bet vienalga. Tagad tu sāk no jauna, pilnīgi jauna nosaukuma, pilnīgi jauns biznes. Kas būtu pirmā lieta, ja tev vajadzētu 2 mēnešu laikā dabūt 10 klientus? Pirmā lieta, ko tu dari, lai tu izdarītu? Laba reklāma. Laikam laba reklāma. Kur tu viņu laist? Reklāma? Avīzē? Televīzijā? Facebooks. Tu laist Facebookā, jā? Tikai Facebooks. Instagrams, jā, viņš sinhronizē. Tur viss iet, viss strādā, bet Facebooks strādā visvairāk. Atkarīgs, protams, no auditorijas. Varbūt arī, teiksim, jaunākās paaudzes auditorija, ja būtu mans mērķis, es varbūt pat palaist kaut kādu TikToku. Kas šobrīd laikam ir trends. Jā, vienīgi reklāmas nevar palaist TikTokā. Reklāma nevar. Jā, reklāma nevar, bet no turienes tu var kaut kāds ieteikums uztaisīt. Jā, TikTokā tā arī cilvēki, tur viņi, es runāju kaut kādiem vēl cilvēkiem, viņiem tur visu 30 gadiem, es prasu, ko tu šeit, es tos TikTokā, es tas baigi pārsteigts biju. Es redzēju, tur ir 60 cilvēki. Jā, viņi sēž TikTokā, es biju nereāli pārsteigts. Pusdienas pārtraukumu, sēž un... Jā, man viņš vispār nepatīk, es vispār nelietoju viņu.
Tas laikam ir viens no... Tu lieto TikTok? Man ir, bet baigi nelietoju. A tu skaties Facebook arī pats? Es pats esmu Facebook cilvēks. Jā, vairāk Facebook. Jā, jā. Nu jā, es lietoju Instagram tā. Es vakar izdzēju, es domāju, Es nezinu, kāpēc, manuprāt, tas ir tā kaut kā pa vecuma kategorijām iedalīts lielāko daļu, teiksim, procentuāli, kas ko lieto. Jo jauniešiem visiem ir TikToks. Ne, nu, Instagrams. Tas ir tik interesanti. Man liekas, liela daļa. Tas TikToks ir tāds stritīgais. Kā man draugus, man saka, tas TikToks ir tā uztaisīts, ka tu vienkārši tā kā iezumbē tev iekšā tur. Jā. A tā Instagramā tā nav tik traki, bet tas ir tāda zombēšana. Es zinu pa bērniem, kā tas ir, ka iezumbē iekšā stundā. Cik tev ir liela bērna? 47. Oj, man ir 2 mēneši. Oh, nē, 2 mēneši un cik tā nāk dienas? 8. Oh, ideāli. Oh. Tā kā jā, es pēc lielāko zinu, kad viņš var ievilkt, jā. Ir tāda lieta. Kāds tev ieteikums man? Man ir jauns, meita jauna. Nu, diezsim piedzimums, kāds ieteikums? Viens ieteikums. 2 mēneši? Jā. Stay sharp. Tas laikam būs galvenais. Nenovērsies. Nē, laika atpakaļ nepatīsi. Tas ir fakts. Vai nē? Jā. Man liekas, ātri paies. Tas tā liekās tikai ilgi. Jā. Es tevi gaidu, ka viņi izaugs tādu, ka viņi... Negaidu. Krolo. Negaidu. Jo tā ir tik forši, viņi smaidi, ja nav zobu, tik smuki izstāsts. Esi tagad negaidi. Vēlāk jau nebūs tik interesanti. Parādīsies draudzenes, tēmas. Un tad jau tu neesi vajadzīgs. Jau šis bija labs. Andy, man es gribu, lai tev šogad viss izdodās. Novēlu visu to labāko. Es ceru tev redzēt pēc pāris nedēļām, lai varam to video reklāmas uzfilmēt. Stay sharp un liels tev paldies, ka tu atnāci. Veiksmīgi jums.